Re, viss ēters ir te! Vētras sapostīto daudzdzīvokļu māju iemītnieki Ādažu un Jelgavas novada atgriezušies savos mājokļos. Krasi atšķirīgi gan ir abu ēku iemītnieku sadzīves apstākļi un jumta atjaunošanas ātrums. Ādažos pilnībā atjaunot jumta soli jau pēc pāris nedēļām, tikmēr Jelgavas novadā darbi aizņemšot krietni ilgāku laiku. Par 17. janvāra vētras spēku, kas Ādažu novadā bez pajumts atstāja 9 dzīvokļu iemītniekus 12 dzīvokļu mājā, šodien vēsta jumta atlūzis. Visi iedzīvotāji ir atgriezušies savās dzīves vietās un par sadzīves apstākļiem nesūdz, bet tās dienas atmiņas gan tik ātri nepazudīšot. Dzīvot var, siltums mājās ir, elektrība ir, bet viss atkrājas no laika apstākļiem, cik tie būs saudzīgi. Visi dzīvokļi mājā ir privāti īpašums. Tūdai pēc vētras postījumiem biedrība Zaļa Ādeža uzsāka ziedojumu vākšanu jumta atjaunošanai. Iedzīvotāji arī vienojušies, ka jumta atjaunošanai izmantos arī pašvaldības piešķirto krīzes pabalstu. Šobrīd nolīgtie celtnieki jau sākuši darbus. Tiek veidots un mūrēts apkaķeģels, caurim raistaisīt, tad viņi lies to jostu priekš mūrlatas stiprināšanas. Nu, tad solīties uz priekšu un cerams, ka jums pēc nedēļas būs augšā. Gribētu pateikt paldies visiem ziedotājiem. Nu, ir, gan ir ārvalsts ziedotāji arī. Nu, es neticēju, ka cilvēki būs tik atsaucīgi šajos laikapstākļos, kā ir visiem grūti. Ja. Dažas dienas ātrāk nekā Ādažu novadā vētra daļēji nopostīja jumtu arī 8 dzīvokļu mājai Jelgavas novada Jaunpēterniekos. Arī šeit gruveši novākti un iedzīvotāji atgriezušies savos mājokļos, bet sadzīves apstākļi gan ir daudz sliktāki, jo bojāti arī skursteņi. Krāsnes gan tie kurtas, bet plītas virtuvē nē. Pirmas stāvu turas, otras stāvu tur, ja par tam šķirbas tur ja devis solidēt. Debesis redzēt gluži gan arī otrajā stāvā nevar, bet sniegam kūstot pa šuvēm tek ūdens gan kāpņu telpā, gan dzīvokļos. Saimniece, kur gan nevēlējās runāt kameras priekšā, teica, ka dzīvoklī ar visu kurināšanu esot ap 13 grādiem, bet apkurināt mājokli ar elektrību esot pārāk dārgi. Šajā mājā 3 dzīvokļi pieder pašvaldībai, kas arī uzņēmusies atjaunošanas darbus. Mēģinam sākt to darīt, protams, tas viss kavējas daļai daļa birokrātijas, daļai daļa finansējuma piesaistas, jo ir skaidrs, ka 5 no 8 dzīvokļiem ir privāti. Tas nozīmē, ka 5/8 no šī iespējamā projekta ir jāfinansē pašiem dzīvokļu īpašniekiem. Ar pašvaldībai piedrošo dzīvokļu finansējumu esot uzsākta pagaidu jumta uzlikšana, bet par kārtīgu jumta un arī skursteņu atjaunošanai nepieciešamajiem līdzekļiem notiekot sarunas ar Altumu. Komunālā uzņēmuma vadītājs gan teica, ka turpmāk arī citu māju saimniekus mudināšot īpašumu apdrošināt, jo tad problēma būtu daudz mazāk un saglabāt nopostīto varētu daudz ātrāk. Vētras postījumu likvidēšanai būšot nepieciešami ap 30 000 eiro, kas nozīmē, ka katra dzīvokļu īpašniekam būs apsaimniekotājiem jāatmaksā aptuveni 4 000 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.